Re, viss ēters ir te. Bet šobrīd mums jāsaka Arut, arī tu, pārveidojot Brut, arī tu, ja, slavenā vēstures teicienu. Par mūziķu ar skatus vārdu Arut veikumu, Ilzei noteikti plašāk arī zinām stāstīt, mēs šobrīd varēsim muzikāli turpināt rīt panorāmu. Ilze, vārds tev. Labrīt, jā, šodien jaunai dziesmai dzimšanas diena. Nedomā par mani. Un dziesmas autors un arī izpildītājs kopā ar kolēģiem šorīt Latvijas televīzijā. Armands Rutkovskis, Aigars Lībergs, Aleksandrs Ozols. Labrīt, puiši! Armand, vispirms jau jautāšu, tad kāds ir jaunās kompozīcijas stāsts? Nu, stāsts ir tāds, protams, par mīlestību. Tāda tuva tēma mums visiem, manuprāt, jāsaka tā... Nu, stāsts ir par šo te rozā briļu periodu. Tas rozā briļu periods, kur viss ir tik skaisti, ja? Tas attiecība pašā sākumā. Un dažreiz sanāk tā, ka beidzās šis te rozā briļu periods, un tad tu saproti, ka tu, diemžēl, nevēlies būt ar to cilvēku. Nu, īsumā tāds stāsts tas ir. Tāpēc nedomā par mani. Jo vispār tas, jau gribas, lai domā par tevi. Tas ir vairāk tur tā kā jautājums tāds. Kāpēc tu nedomā par mani? Nu, tāds jautājums tur dziesmā ir. Un dziesmas radīšanā vai bija kādi, nu, tādi jauni pavērsieni, kas mainīja dziesmas skanējumu, kāda tā šobrīd ir? Nu, jāsaka godīgi, es pie dziesmas strādāju gandrīz 11 vai 12 mēnešus. Sākotnēji dziesma bija, tāda balāde principā, tā lēnām, tā mierīga un viss. Bet nu beigās kā jau principā visas manas dziesmas, kuras es vēl neesmu izlaidis, pārvēršās par tādām funkīgām, tādām popsīgām, tādām, nu, tādām ātrākām dziesmām. Nu, tad ar šo dziesmu arī tāds stāsts bija, kad pavisam nesen, godīgi sakot, arī nomainīju visu instrumentālo apakšu un viss palika daudz ātrāks un tāds nedaudz pozitīvāks. Jā, esi gan mūziķis, dziedātājs, producents un multi-instrumentālists. Nu, cilvēks orķestrs. Kurā no šīm te pozīcijām varbūt pats jūties vislabāk? Es jūtos vispār mūzikā ļoti labi kā tādā. Nu, es mēģinu izmēģināt visu. Protams, ļoti man to pašlaik iet producēšana, tāpēc es arī producēju, rakstu, apstrādāju visu. Man tas ļoti interesē, bet arī, protams, spēlēt mūzikas instrumentus. Nu, tā ir tiešām bauda. Bauda, tiešām bauda. Jā, divi singli tātad klausītājiem jau ir nonākuši apskatē, klausīšanās, arī vērtēšanā. Bet kā tad ir ar to gaidāmo albumu? Jā, man drīzumā būs debijas albums. Kaut kad drīzumā, neteikšu vēl kad, bet būs. Noteikti. Lai paliek pārsteigums. Lai paliek pārsteigums, jā. Labi, tad šobrīd arī dzirdēsim, kas no balādes, nu, 12 mēnešu laikā pārtapa par kaut ko tādu funkīgāku, kā teici. Tieši tā, tieši tā. Labi, lai skan. Nu jau pagājis labs laiks, kopš mēs satikāmies pirmo reizi. Un tās sajūtas, kas bija, vēlos atcerēties katru reizi. Kāpēc nedomā, kāpēc pārdomā par mani? Kāpēc nedomā, kāpēc pārdomā par mani? Tas, kas bija tā vairs nav, nevēlies vairs mani saukt. Mums vairs nav tā, kas bija agrāk, nedomā par mani daudz, dari to, ko vēlies jau. Zinu, ka mums tā būs daudz labāk. Jo,
jautājums gan šādi, vai tu aizmirsi par mani? Bet kas to būtu domājis, kad tas notiks tik ātri? Ja nu mēs patanstos, varbūt beidzot abi divi, tad varbūt beigsies uz krūzus, ka punktu cviķ jau divi. Bet nu pieņemt tik grūti tādu vienu mazu lietu, ka ne visiem būs lēmts piedzīvot kaut ko tik lielu. Bet nu cerēt nav slikti, jo cerī mirst pēdējā, tāpēc es ļoti ceru, ka paliksim mēs divi tā. Woo! Kāpēc nedomā, kāpēc padomā par mani? Kāpēc nedomā, kāpēc padomā par mani? Labrīt, Latvijā! Lai visiem šodien forša diena! Tas, kas bija tavais nav, nevēlies vairs mani saukt. Mums vairs nav tā, kas bija agrāk. Nedomā par mani daudz, dari to, ko vēlies jau. Zinu, ka mums tā būs daudz labāk. Tas, kas bija tavais nav, nevēlies vairs mani saukt. Mums vairs nav